Labrīt, cienījamās dāmas, godātie kungi. Mēs esam pusgadu neesam tikušies, tāpēc mums noteikti būs kaut kas, ko interesanti pastāstīt. Šis pusgads ir bijis ārkārtīgi interesants finanšu tirgos. Bija ārkārtīgi labs pirmais ceturksnis, proti akciju tirgi auga. Rezultāti attiecīgi bija lieliski, par ko mēs arī par pirmā ceturkšņa rezultātiem arī izstāstījām. Par tikpat, cik kā es teicu, iet pa viļņiem, tad ir bijis nākošais vilnis, kas bija otrais ceturksnis, kas bija diezgan īpatnē situācija finanšu tirgos, kad vienlaicīgi krita gan akciju cenas, gan arī obligāciju cenas, un, protams, par tikpat, cik pensiju plānu, tad tiek iegultās vērtspapīros, kas attiecīgi darbojas finanšu tirgos, un tad loģiski tas arī ietekmē otrā ceturkšņa rādītājs. Tad to detalizētāk pastāstīs un kolēģis Juris Rumba. Kā jūs teicat, notikumi es noteikti bijuši interesanti. Protams, mēs esam finanšu sistēmas sastāvdaļa. Mums ietekmē gan ASV Federālo rezervu bankas plāni par likumu celšanu. Mums ietekmē arī viedoklis pasaules tirgos par to, teiksim, kas notiks ar Grieķiju, kā Grieķijas situācija ietekmēs ekonomiku Eiropā. Tāpat arī, tas nebūtu. Tā interesanti, ka Ķīna atrodas nav diezgan tālu, tajā pašā laikā Ķīna ir ļoti būtisks biznesa partners gan Eiropas kompānijām, gan ASV kompānijām, un attiecīgi tas, kas notiek Ķīnā finanšu tirgos, arī lielā mērā atsaucās vēlāk uz akciju, tiesim, Eiropas kompāniju akciju cenām. Tad, jebkurā gadījumā, tad kopš gada sākuma visi pensiju plāni demonstrē salīdzinoši, manuprāt, ļoti labu ienesīgumu. Aptuveni vairāk nekā 3%. Un tad mēs skatāmies garākā termiņā, jo, kā mēs zinām, tad pensiju plāna, tas būtības ir ilgtermiņa ieguldījums, nevis īstermiņa ieguldījums, un tāpēc primāri svarīgi būtu skatīties uz ienesīgumu ilgtermiņā, nevis īstermiņā. Tad mēs skatāmies uz gadu rezultātiem, tad viņi pārsniedz vairāk kā 5%. Lūk, tāpat arī mūžsenais jautājums par ieguldījumiem Latvijā. Tad, kad te 40% no visu otrā līmeņa pensiju plāniem, tad ir ieguldījušies Latvijā. Lūk, savukārt, kas attiecās par trešo līmeni, savukārt, uz cilvēlāk izstāstījis no kolēģi. Tad Dats Rensēni, tagad es došu vārdu ekspertam Juri Rumbam, kurš izstāstīs par rādītājiem un cipariem, un kas notiek otrā līmenī. Labdien! Tātad, kā jau Lūdzu minēja, otrais, šis te 2015. gada pirmais pusgads ir bijis pietiekoši tāds par dažādām tendencēm finanšu tirgos. Pirmais ceturks tiešām bija izcils gan obligāciju tirgos, gan akciju tirgos. Obligāciju tirgos Eiropā procentu likmes sasniedza savus vēsturiskos minimumus. Pat dažos brīžos obligāciju ienesīgums pat noslīdēja negatīvā teritorijā. Tas viss bija saistīts ar Eiropas centrālās bankas monetārās politikas izmaiņām, kuras ietvaros tika iegādāti virkni vērtspapīru. Kā jau Ulis arī minēja, līdz ar to pensijas ir arī ļoti cieši sasaistīts ar notikumiem pasaules finanšu tirgos. Otrajā ceturksnī šis ļoti spēcīgais procentu likuma samazinājums, kas pozitīvi atspoguļojās obligāciju cenās, savu šo tendenci apturēja, un procentu likums pieauga. Ir svarīgi atzīmēt, ka procentu likmi pieaugot, obligāciju cena samazinās, kas arī atspoguļojas šo pensiju plānu aktīvu un daļas vērtības. Ņemot un arī Latvijas valdības obligācijas, kas vēl joprojām sastāda būtisku visu pensiju plānu iegūtību sastāvdaļu, arī šīs obligācijas, viņas nav imūnas no notikumiem šos pārējos finanšu tirgos. Tieši tādas pašas tendences mēs varējām novērot arī Latvijas valdības obligāciju tirgos. Tiesa gan, ņemot vērā, ka šis obligāciju tirgus ir nedaudz mazāks, šīs tendences bija ar nelielām nobīdēm novērotas tur. Šis bija tāds kā nedaudz garāks stāsts par to, kas tad īsti notika tirgos.
pieskaršos, kāda tas ir īsti atspoguļojies jau ar konkrētiem cipariem, kā tas ir īsti konkrēti atspoguļojies zinicību rādītājos. Visu gadu, visu plānu vidējais ienesīgums no gada sākuma ir bijis tomēr diezgan vērā ņemts 2,7%. Tas ir arī ņemot vērā visu to, ka, nu, kā jūs minēju, šīs procentiņas ir rekordzemās līmeņos un arī visa šīs svārstības akciju tirkos. Ir svarīgi atzīmēt, ka augstāka riska ienesība, augstāka riska plānos mēs varam redzēt spēcīgākus un lielākus ienesīgumus. Tas daļai saistīts ar to, ka uzņemoties šo papildus akciju svārstību risku, tas ilgākā termiņā kompensēs arī ar lielāku ienesīgumu. Tieši tāpēc ir arī šī te vairāk kategoriju šie te plāni, gan konservatīvi, gan sabalansēti, gan aktīvi. Un redzot no gada sākuma, mēs varam redzēt, ka konservatīvi ir bijuši nepilnu 0,9%, ja, bet aktīvajos plānos šis ienesīgums ir sasniegts 3,5%. Ilgākā termiņā mēs redzam, ka šie tie ienesīgumi, viņi kļūst, lai gan arī īstermiņas vārstības, protams, ietekmē ilgtermiņa ienesīguma rezultāts, ilgākā termiņā šie te svārstības, šie te ienesīguma rezultāti ir labāki. Mēs varam redzēt, ka 5 gadu ienesīgums ir 4,3%, un arī mēs redzam tieši tās pašas tendences sadalījumā starp konservatīvajiem, sabalansētājiem un aktīvajiem plāniem. Un 10 gadu ienesīgums ir visu plānu vidējais ienesīgums ir 3,8%. Pēdējā lieta šajā te pārskatā ir iespējams arī redzēt, kā tad ir vēsturis no darba schēmas, no visa šī te otrā līnija schēmas darbības sākuma attīstīsies viena daļa svērtība un var redzēt to, ka 2003. Gadā viens ieguldīts eiro ir papildus nopelnījis 64 centus, jeb šis te 1 eiro ir kļuvis, kā jau te norādīts, par 1,64 eiro. Par aktīviem. Kopējais aktīvu apjoms otrajā pensiju, valsts fondāto pensiju sistēmā sastāta 2,18 miljārdus eiro. Vidējais uzkrājums uz vienu šo te dalībnieku sastāda, ļoti precīzi tas ir 1,758, bet nedaudz zemākā 2000, taču arī šajā ciparā ļoti svarīgi atzīmēt, ka tas ir tāds kā vidējās temperatūras rādītājs istabā, jo katram individuāli, katrai privātpersonai vai katram dalībniekam šis uzkrājums atšķirās. Cilvēkiem, kas ir ilgāk jau bijuši, šos 10 gadus šis uzkrājums būs lielāks, cilvēkiem ar lielākiem ienākumiem tas būs lielāks, jo šis uzkrājums veidojas caur kā procents no cilvēka algas. Un tāpat mēs arī varam redzēt, ka jaunākiem cilvēkiem vai cilvēkiem, kas ir tikko iesaistījušies valsts fondāto pensiju sistēmā, kā jauni dalībnieki, burtiski pāris gadus atpakaļ šis kopējais uzkrājums uz viņu kā vienu fizisku personu, protams, tas visticamāk nesaslēdzas arī šo vidējo. Tā ka, bet lielākā diferenciācija vai atšķirība, lai saprastu, ir caur šīm te divām asīm, gan caur vecumu, darbības ilgumu un kopējiem ienākumiem. To skaitā arī oficiālās algas esamība, jo šis reflektē oficiālās algas esamība. Ja mēs runājam par kā tad sastāv, kā tad veidojas kopējie ieguldījumi un kur tad, kas tad, kur tieši valsts fondēto pensiju sistēmas plānu pārvaldnieki ir ieguldījuši, mēs redzam, ka vēl joprojām būtisku ieguldījumu būtisku daļu sastāda ieguldījumi akcijās, lielu daļu sastāda arī ieguldījumu obligācijās. Būtiski, salīdzinot ar iepriekšējo ceturksni, mēs varam redzēt to, ka nedaudz ir pieaudzis termiņu depozīta īpatsvars, un arī nedaudz ir pieaudzis skaidrs naudas īpatsvars uz tieši šī ceturkšņa beigām. Tas ir skaidrojums ar to, ka plānu pārvaldnieki reaģējot uz notikumiem un tendencēm tirgos,
izmanto iespēju vai attiecīgi šo te naudu ieguldīt kaut kādās konkrētās aktīvu klasēs vai obligācijā vai dažādos tirgos vai akciju tirgos vai obligāciju tirgos vai attiecīgi izvēles nedaudz iepauzēt un sagaidīt izdevīgāku brīdi. Latvijā, kā jau Lūdzu minēja, ir ieguldīti 40, nepilni 40%. Šī ir nedaudz uz leju ieguša tendence šim te ieguldījuma īpatsvaram, kas ir ieguldīts Latvijā. Tas skaidrojums arī ar to, ka klāna pārvaldnieki meklē jaunus geogrāfiskos reģionus un jaunas ieguldījuma iespējas nodrošināt un sabalansētu riska un atdeves attiecību pensiju plānu dalībnieku labā. Ja runā par diversifikāciju, tad diversifikācija ir pietiekoši plaša. Diversifikācija ir gan Latvijā, Eiropā. Mēs redzam, ka ļoti neliela daļa sastāda ieguldījumi Krievijā un, protams, ir arī globāli un starptautisko ieguldījumi. Ja mēs skatāmies par reģionāli, mēs, protams, redzam, ka Latvijas atstāda būtisku daļu, bet nākošie reģioni ir gan Austrum Eiropa, gan Eiropa, un tad sako pārējie pasaules dažādi reģioni. Latvija Amerika, Ziemeļa Amerika, arī Āzijas valstis. Un pēdējā lieta, manas puses par otro pensiju līmeni ir nedaudz arī tās kā jautājums un salīdzinājums, ko nozīmē šie trīs pensiju līmeņi un kā tad īsti šie te, kā viņi savstarpēji ir salīdzināti. Būtiska lieta ir tāda, ka mēs redzam, ka pirmkārt mēs redzam, ka jau vairākus gadus ko šis grafiks parāda? Šis grafiks parāda to, kāds būtu salīdzinājums starp otrā pensiju līdzekļa, otrā pensiju līmeņa līdzekļiem, kas tiktu indeksēti tāpat, kā tiktu indeksēta individuāla pensija. Teiksim, tādā veidā mēs varētu iedomāties, ka šis te ir viens ļoti, ļoti liels pensionārs, kuram ir visi šie skēmas otrā pensiju līmeņa līdzekļi un kuram ir piemērots valsts normatīvajos aktos piemērot šie indeksācijas principi. Mēs redzam, ka, protams, finanšu krīze atstāja negatīvu ietekmi uz šo savstarpējo salīdzinājumu, bet mēs redzam, ka jau no 2009. Gada šis te otrais pensiju līmenis ir ar lielāku vai mazāk, bet ir bijis labāks kā pirmais pensiju līmenis. Tas ir šis aktīvu apjoms bijis nedaudz lielāks kā pirmajā, nekā līdzvērtīgam pensiju pirmajam līmenim. Tas nozīmē to, ka individuālam ieguldītājam par šo te proporcionālo daļu, viņš ir ieguvis vairāk, ka būdams otrā līmeņa dalībnieks. Svarīgi šeit ir atzīmēt, un šī ir laikam pēdējā lieta no manas puses, ka šis te grafiks pilnībā neataino to faktu, ka Latvijā eksistē vairāk līmeņu pensiju sistēma. Šī te vairāk līmeņu pensiju sistēma ir pozitīvi novērtēta no starptautiskiem ekspertiem. Tas ir viens, divi, šie te līmeņi nodrošina savstarpēju šoku izolāciju. Ko es ar to domāju? Mēs redzam, ka pieņemsim, finanšu tirgos bija vērojums kritums, kas negatīvi ietekmēja visus pensiju plānus. Tajā brīdī vēl bija, reālajā ekonomikā bija inerce, un šis te indeksācija vēl bija lielāka notrādi. Tas galvenais mērķis tādā veidā ir balansēt un samazināt šo te gala svārstību ietekmi uz individuālo uzkrājēju un nākošo pensionāru. Tādā veidā izslēdzot negatīvu ietekmi no dažādiem makroekonomiskajiem risku, gan finanšu, gan makro reālās ekonomikas.
Ok, labi. Lielas paldies Jurim. Tagad vārds Tacei Brensēnai, kur pastāstīs par esejas trešo līmeni. Labdien. Jā. Attiecībā uz ienesīgumiem, attiecībā uz pensiju trešā līmeņa ienesīgumu, šī gada, no šī gada sākuma vidējais ienesīgums ir pieaugums absolūtais, sastāda 3,5%, un jums varētu rasties noteikti pamatots jautājums, kāpēc tas ir nedaudz augstāks kā pensija otrajā līmenī. Tieši šis augstākais ienesīgums vērojams tieši aktīvo plānu grupā. Un pensija otrajā līmenī aktīvo plānu grupā ieguldījuma akcijās ir limitēta ar likumu. Un savukārt, ja mēs paskatītos grafikā, ja, tad vidējais akcija ieguldījums otrajā pensija līmenī bija 30% un trešajā 40%. Ja. Tas nozīmē to, ka praktiski pensija trešam līmenim šī te iespēja nopelnīt no akciju tirgiem šajā laika periodā bija mazliet lielāka nekā tas bija pensija otrajā līmenī, kur ieguldījuma ierobežojumi ir mazliet konservatīvāk nekā tiek piedāvāts tīri privātiem pensiju uzkrājējiem brīvajā tirgu. Un tas pats arī attiecās uz visiem pārējiem periodiem, un kaut gan pārvaldīšanas taktika un pārvaldīšanas stratēģija līdzekļu pārvaldnieku pusē, viņa ir stipri līdzīga, kāda ir kā pensija otram, tā pensija trešam līmenim. Vidējais 5 gadu ienesīgums, kas sastāda 4,75% pēckrīzes periodā, ir vērtējums kā ļoti, ļoti labs, kur izaugsmes tempi mums nav bijuši pārāk strauji, un šis ienesīgums ir bijis pietiekami adekvāts un pat labāks nekā tas bijis ekonomikā. Un attiecībā uz vidējo uzkrājumu uz vienu dalībnieku, kas mums šobrīd sastāv privātajos pensiju fondos, mazliet pie 500 eiro zemāks, kā tas ir pensiju otrajā līmenī, nu tad te nākas atzīt to, ka ne visi iedzīvotāji, ja mums pensiju otrā līmenī pašlaik vidējā iemaksu likme pašlaik ir 5%, ja viņam katru gadu pieaug, tad pensiju trešajā līmenī šis sākotnējā periodā iemaksu likme iespējams bija augstāka, tad pēc krīzes periodā viņa mazliet krītās salīdzinot pret darba algu, un to varētu arī šādā veidā skaidrot, ka tas vidējais uzkrājums neaug tik strauji, kā tas ir otrajā, kur obligāta līdzdalība ar obligātu noteiktu maksu. Tur privātajā sektorā cilvēki var tomēr atteikties maksāt, viņi pārtrauc iemaksas, citi arī par tā arī neatsāk. Rēķinam mēs vidēju uz to vienu dalībnieku, kas ir privātajā pensiju fondā. Attiecībā uz aktīvu pieaugumu. Uz aktīvu pieaugums ir tieši tādā pašā procentālā līmenī, 9% aktīvu pieaugums ir kā pensija otrā, tā pensija trešajā līmenī. Pensija trešā līmenī kopējais aktīvu apjoms 306 miljonu eiro, kas pēc būtības sastāda 14% no pensija otrā līmeņa. Pamazām mēs iekarojam šo te aktīvu apjomu lielāku īpatsvaru no tā, kas mums ir pensija otrajā līmenī. Nāks atzīt, ka ir rekorda augsts iemaksu apjoms šī gada pirmajā pusgadā, gandrīz 32 miljoni eiro ir iemaksāti privātajos pensiju fondos, un no tiem 85% no šiem te iemaksām sastāv tieši individuālo personu iemaksas. Par to, kādas tās iemaksas ir mazliet vēlāk, un vēl ir jāatzīst tas, ka pieaugot kapitāla apjomam, arī izmaksātais kapitāls, ko mēs izmaksājam dalībniekam, šobrīd no privātiem pensiju fondiem pieaug, un tas ir par 16% lielāks, kā tas bija pagājušo gadu šajā pašā periodā. Tā kā praktiski izaugsmes tempi ne tikai iemaksu pusē, bet arī izmaksātā kapitāla pusē. Un investīcija peļņa 5 miljoni šī gada pirmajā pusgadā tā arī ir tā, kas sastāv to 3,47% absolūto pieaugumu investīciju atdevē. Vēl ir viena tāda, jau parādās tendence, summas pagaidām mazas, tas ir 500 eiro, kas šobrīd pa pirmo pusgadu ir ticis pārvas no vienu pensiju fondu uz otru. Un pieaugot privātajos pensiju fondos arī konkurencei savā starpā tieši privāto pensiju tirgu, cilvēki sāk izmantot arī to, ka no viena pensiju fonda var naudu pārvest uz otru pensiju fondu. Šī gada pirmajā pusgadā tas ir bijis 500 eiro, kas pēc absolūtiem cipariem nebūtu varbūt nekas ievērojams, bet tas ir vairāk kā divas reizes vairāk nekā tas bija pagājušā gada šajā pašā periodā. Nu, es teiktu, varbūt tendence, redzēsim, kā tas būs uz priekšu, bet to, ka privātie pensiju fondi, protams, cīnās par saviem klientiem un maksimāli mēģina piedāvāt kādus
labākus risinājumus, tas ir nenovēršami, un, un cilvēkiem vajadzēja vairāk iespēju to darīt. Tāpat arī mēs arī novērojam to, ka tie cilvēki, kas strādā ārzemēs, mūsu pašu Latvijas iedzīvotāji, kādreizēji, kas šobrīd strādā Anglijā, Īrijā, viņi arī izmanto Latvijas pensiju fondus kā tādu vietu, kur akumulēt savus uzkrājumus, ko viņi ir sastrādājuši, strādājot ārzemēs. Un, un vēl, kas ir interesanti, ja cilvēki, kas ir strādājuši ārzemēs, nu tagad pagājuši diezgan labs laika periods, viņi nomainījuši vairākas darba vietas, tiksim, Anglijā. Anglijā katram darba devējam mazāk vairāk ir savs pensiju fonds. Tas nozīmē to, ja tu esi strādājis kādās trijās, četrās darba vietās, tad kādās trijās, četrās pensiju fondos ir kaut kāda noteikta naudas līdzekļa. Un, un tad arī tie cilvēki, viņi mēģina akumulēt kaut kur uz vienu pensiju fondu, tā lai tie visi uzkrājumi viņam būtu vienu vietu. Un tā ir arī tāda viena iespēja, kur cilvēki var izmantot Latvijas pensiju fondus kā tādu vietu, kurā, kurā veidot savus uzkrājumus. Kas attiecās uz ieguldībiem, tur es neko daudz jaunu nepateikšu attiecībā. Tāpat kā tā pieeja, kāda ir pensija otram līmenim, tāda arī pensija trešam līmenim. Vienīgais, ko es jau teicu iepriekš, ieguldījuma akcijās no kopējā īpatsvara aktīva ir maķentiņa augstāk, kā tas ir pensija otrajā līmenī. Un tas arī tiek izmantoties sevišķi šajā te pirmajā pusgadā, kur, kur bija iespēja no ekonomikas izaugsmas pensija kapitālam nopelnīt lielāku ieguldījumu. 33% Latvijā varētu teikt, ka tas varbūt nav daudz, vai, nav daudz, bet savukārt ar ko atšķirās mums šī te iespēja no pensija pirmā līmeņa, tiksim tā. Ja mums pensija pirmo līmeni, ja mums indeksē pēc mūsu vietējās ekonomikas indeksiem, tas inflācija un darba salgas pieauguma indeks, tad pensija otrais un pensija trešais līmenis dod iespēju nopelnīt arī no citu valstu izaugsmas tempiem. Un reiziem nevajag uzskatīt, ka tas ir slikti, ka mēs investējam ārzemēs, ja mēs tomēr izmantojam šo iespēju nopelnīt no citu valstu izaugsmas. Un, bet, protams, arī tas, ka Latvijā meklējam jaunas investīcijas iespējas, tā būtu ļoti, ļoti vērtīga lieta, ja, kad, ja mūsu investīciju projekta tiktu finansēta ne tikai no banku kredītiem, bet arī no normāliem finanšu instrumentiem, kurus varētu iegādāties pensiju fondi, tie, kurš katrs iedzīvotājs mums varētu nopelnīt no tā, kā attīstās mūsu, mūsu ekonomiku. Un kopumā, nobeigumā, 245 tūkstoši klientu pensiju trešajā līmenī, pieauguma tempi ir tāda paša, kā pagājušo gadu attiecībā uz jaunu dalībnieku piesaisti, aptuveni 13 tūkstoši jaunu darbu klienti nākuši klāt, bet tas nav nekas tāds radikāli lielāks, kā tas bija pagājušo gadu. Tad 77% no šiem te dalībniekiem kopējiem ir individuāli 23 uzņēmumu darbinieki. Jāatzīmē to, ka uzņēmumu darbinieku skaits nepieaug sevišķi, ja, un darba devēja nav, vēl aizvien nav nebūt neaktīva, lai iesaistītu savus darbiniekus privāto pensiju uzkrājumos. Un runājot par starptautisku tādu pieeju, ja, arī tur saprot, kad, kad bez darba devēja līdzdalības un tikai uz privātu, teiksim, brīvprātīgu iesaistīšanos pensiju uzkrājumos, nu, cilvēki nevisai aktīvi uz iesaistīšanos. Un tad caur darba devēja schēmām un darba devēja līdzdalību šādā veidā tas varētu būt izkompensēts. Un aizvien vairāk jau domā, ka brīvprātīgiem pensiju uzkrājumiem vajadzētu būt kā obligātai darba samaksa sastāvdaļai. Par to jau domā Īrijā, jo viņi saprot arī to, ka cilvēki paši nekrās, viņiem vajag izdomāt mehānismu, kā daļai panākt viņu tādu pusi obligātu. Ja? Un ar iespēju izstāties negrib nevajag, ja, bet tev vismaz tu esi obligāti iesaistīts kā darba samaksa sastāvdaļa. No jauniem dalībniekiem 93% privāta personas, ja, tā kā es teicu, privāta personas ir tās, kas izmanto privātos pensiju fondus, bet man jāatzīmē tādas tendences, kad sakarā zemām procentu likmēm, kas mums pašlaik ir tradicionālajos noguldījuma produktos, kur tuvu nulē un pat ir negatīvs, ja, tad cilvēki, kas ir sakrājuši savus 2, 3, 4, 5 tūkstošus eiro dzīves laikā, viņi mēģina izmantot privātos pensiju fondus kā alternatīvu depozītam. Un šis ir samērā bažīga tendencija, ja, kad labi, ja tas cilvēks arī saprot, ko nozīmē ieguldījums pensiju fondā vai ieguldījuma fondā,
Un viņš saprot to, ka šī vērtība var mainīties īstermiņā, bet trakāk ir tiem cilvēkiem, kas iedomājās, ka pensiju fondos ieguldītā nauda sagalabā pamatsumu. Un tad reizēm ir tāda nāks novērot cilvēku neapmierinātību, ja tas riska moments ir pietiekami lielāks, nekā tas būtu depozitā. Viņi ir divi atšķirīgi produkti, un šī ir tā vienreizējo iemaksu īpatsvars. Es pat nebaidīšos apgalvot sastāda 80-90% no jaunā iemaksu apjoma. Un tam jau arī tiek pievērsta arī Finanšu un kapitāla tirgus komisijas uzmanība, ka šādai tendence notiek tirgu. Protams, mēs cilvēkiem nesakam neieguldēt naudu, bet viņiem mēģinam skaidrot, kā tas nozīmē. Un to arī parāda šīs te individuālo iemaksu apjomu pieaugums. Ja? Tad individuālās iemaksas, kas ir 27 miljoni eiro, ja? Tas ir 67% augstāk iemaksu apjomu, kā tas bija pagājušo gadu šajā pašā periodā. Tas ir tieši šo vienreizējo savu uzskaram ieguldījumiem pensiju fondos. Un darba devēja iemaksas, kas ir pieauguši par 1 miljonu eiro, ir 26% pret pagājušo gadu. Varētu likties, ka tas ir pieaugums, bet papētot pa ceturkšņiem šo te iemaksu apjomu, viņš būtībā nemainīgs. Un pagājušā gada pirmā pusgada efekts, ka tās iemaksas bija mazākas, tas bija saistīts ar eiro ieviešanu, ka darba devēja 13. Gada beigās iemaksāja mazliet vairāk, un līdz ar to tas gada sākums bija zemāks. Un darba devēja pusē tā aktivitāte un iemaksu apjoms nav pieaudzis, viņš paliek būtībā mērens. Žēl arī tas, ka ēna ekonomika attīstās, mums vēl aizvien pietiekam liela apmērā, un darba devēja neizmanto pensiju fondus, lai legalizētu šos ienākumus, ja jau godīgi sakot, vai nu mēs sēžam ēna ekonomikā vai pensiju fondā, veidojam uzkrājumu tas identisks izmaksu apjoms, tikai risks attiecībā pret valsts ieņēmumu dienas ir savādāks. Ja? Un vēl viena lieta ir tāda, ja vērtējam par to, kā varētu nākotnē attīstīties mūsu privāta persona uzkrājumi, vēl ir bažas par šiem īsi ātriem kredītiem. Tas pašlaik ir pieņēmuši diezgan lielu apjomu, un šur to klientu skaitu, kas izmanto un kur būtu potenciāli cilvēki, kas varētu veidot papildus privātos uzkrājumus, viņiem diemžēl būs labu laiku dzīves jāmaksā atpakaļ šie tie kredītu uzkrājumi. Un tos jau var vairāko, jau man simtos tūkstošu cilvēku rēķināt, kuriem praktiski tas uzkrājuma potenciāls samazinās de šīs te izmantotā kredīta. Nu lūk, un vidējais vecums 46 gadi, tas pakāpeniski pieaug, un tas, kā es arī teicu iepriekš, ja, tad mums ir gados vecāki cilvēki savus depozītu uzkrājumus izmanto pensiju fondos, tas arī palielina šo vidējo vecumu. Tā kā ir, no vienas puses it kā ir tādas pozitīvas tendences, bet no otras puses te pastāv tādas nelielas bažas vai riski, kas ir saistīti tieši ar finanšu ieguldībiem un ar pašu kopējo ekonomiku, kādu mums sabiedrību veidojoši. Un tā. Paldies. Tas bija plānotā daļa. Tā neplānotā? Jautājumu atbildes. Mani viens atšķirts neatbildē arī, ka viss mums nedotiek, es precisējuši. Viss ir informācija, kā sadalās šie paši iedzīvotājs ar konservatīviem plāniem sabalās un aktīviem. Varam lielāk atbildēt konservatīvos izvēlās un visiem mazliet. Lielākā daļa, vairāk nekā 50% ir aktīvies plānā. 64. Tas ir diezgan loģiski, tāpēc, ka, ja paskatās uz, kā to man sauk, demogrāfisku eglītu, tad attiecīgā schēmā dalībnieku, salīdzinoši jaunākā vecumā, ir tik vairāk nekā tiem, kur šis pensionēžās vecums jau tojas, tas ir loģiski, ka tie, kas ir jaunāki cilvēki, ir izmaksas termiņš tālāk nākotnē, izvēlās ieguldības aktīvos plānos, kas ir varbūt tās volatīlāk, bet tajā pašā laikā savu ilgtermiņu jau lielāku iemisīgu, un tie savukārt, kuriem šis pensionēšanās vecums tojas, un kur būs šis otrā līmeņa kapitāls jāizņem, tur negribētos riskēt šīm cenas svārstībām, un proti, šie cilvēki vai vajag ieguldījušie sabalansētos konservatīvajos, vai arī tas, ka viņi maina kaut kādā brīdī no šī aktīvā plāna uz attiecīgu no sabalansētām konservatīvajos. Es minēju, ka tagad depozītos tie pārvaldīti palielinājas tā daļa.
gaida labu brīdi. Un meklē jaunus reģionus ieguldījumus, tiem jauniem reģioniem. Ok, tas, ko atbildot tieši par šo te banku depozītiem un arī naudas uzkrājumu, tas ir pietiekoši tāds īstermiņa risinājums no pārvaldnieku puses, lai tiktu galā ar šim svārstībām, kas ir finanšu tirgus, tas viens. Ja runājam par jauniem reģioniem, tad mēs redzam, tā kā kopēji šajos pensiju plānu līdzekļos var redzēt, kā pieauga nedaudz austrumu Eiropas īpatsvars, pieauga arī Eiropas īpatsvars un arī citu reģionu īpatsvars. Ja runāt tieši konkrēti, vai ir kāds viens reģions, kur visi pārvaldnieki... jaunus reģionus investīciju iespējas, jo jaunus reģionus īpaši jau baigi atrast tur pasaulē. Nu, Kīnā, no Kīnas jau aizmantot paspējas, kad viņi pirc tā krītumo fondi. Tas ekspozīcijas Ķīnas to reģionu pensiju plāniem, manuprāt, viņi ir tuvu nulē īstenībā, jo tas nav tas reģions, uz ko specializējās aktīvi pārvaldnieki, kas strādā šeitnīgaši mēs, tu tie, kas ir Austruma Eiropa, Eiropa, zinām stipru labāk, spējam saprast, kurā brīdī jāpār, kurā brīdī jāpārdot, un attiecīgi arī tas rezultāts, teiksim, ir labāks. Skriet kaut kur ļoti tālu, tas nav... Es parasti slikti beidzis, un mēs to nedarām. Tieši tāpat var papildināt arī, tika pieminēts, tāpat arī netiek, nav pensiju plānos, nav nekāda ieguldījuma šo te Grieķijas gadījumu. Jāteic par Eiropu. Visos rekomendācijas, investīcijas rekomendācijas. Eiropas akcija ir kā ir pievilcīgs reģions, tāpēc, ka viņi ir medicinumē, un tāpēc tur jāiegūt. Jā, visi zin, ka tur vajag iegūt, vai tas ir pareizi, tur iegūt. Jautājums, kurā brīdī to dara. Ja tu esi pirmais, tad ir ļoti labi, ja tu esi pēdējais, tad nav labi. Par to runā jau vienas gadu vai pusgadu. Tāpēc vienkārši ir svarīgi arī. Tāpēc par tiem jauniem reģioniem es arī jautāju. Es domāju, ka tur vēl viena komponenta, kas būtu ņemama vērā, par ko mēs esam iepriekš arī runājuši, un es arī atkārtošos, tad ir runa tikai par jauniem reģioniem, bet īstenībā arī runa par jaunām aktīvu klasēm. Jūs paskatījāties slaidā, kas bija kaut kāds pilds atpakaļ. Tur bija tas, kas minēts, kas ir alternatīvās investīcijas. Proti, investīcija riska kapitālā un tālāk, un tā joprojām tas ir konteksts arī investēšanu Latvijā. Mēs meklējam šos jaunas aktīvu veidus, teiksim, tie skaitā, kas Latvijā arī tiek sadarbotās Latvijā, kur mēs varētu investēt. Bet klasiskais, tas mums ir Latvijas parādzīmes, Latvijas uzņēma obligācijas, cik nu viņas ir. Latvenergo. Bet tas ir principā arī viss. Fonda biržā, Rīgas fonda birža kapitalizācija, tirgot uzņēmu skaits ir par mazu. Jā, tad attiecībā tālāk reģioniet uz priekšu. Un ja runāt par alternatīvajām investīcijām un arī to skaitā par jaunām ieguldījumu iespējām, tas tā kā papildu bija apskatīts pirmā ceturkšņa, bet tā kā ir vietna iespēja, kurās arī pensiju pārvaldnieki saskata gan ieguldījumu riska kapitāla fondos, tas nozīmē fondi, kas ieguldīs strauji augošos Latvijas, Igaunijas, Lietuvas uzņēmumus ar augstu izaugsmu potenciālu. Tie ir arī nekustamā īpašuma fondi, tie ir specifisku kapitālu veidu, kā pieņemsim mezonīnu kapitāla fondi, kuri ar šo te netiešo, vai salīdzinoši tiešo ekspozīciju, tomēr iegūt arī reālajās ekonomikās. Bet šo te ieguldījumu termiņš ir daudz ilgāks. Šīs te ir pilnīgi jaunas aktīvas klases. Tas parādījās arī daļai no tā, ka tika veikti izmaiņas likumdošanā, kas paplašināja šīs te ieguldījumu iespējas alternatīvajās investīcijās. Papildus arī ir iespēja pārvaldniekiem arī skatīties uz citu valūtu ieguldījumiem. Pieņemsim, vērojam diezgan liela atšķirība starp ieguldījumu likmēm eiro un ieguldījumu likmēm dolāros. Otrajā līmenī plānu pārvaldniekus pašlaik ierobežo tas fakts, ka nav iespējams izhedžējot ārā
Nopērkt finanšu instrumentu, kas izslēdz valūtas svārstību risku. Valūtas svārstību risku, tas nu, tā kā kopējos riska limitos netiek ņemts vērā. Tas ir, vai valūtas risks, vai ja ir 10 dolāri un izslēdz pilnībā dolāru risks, tas no likumdošanas bāzes ir pilnībā vienkārši. Pilnīgi klāts. Paldies. Paldies.